Labvakar, kā jau ierasts, laiks raidījumam Top Latgale. Šoreiz mūsu studijā viesojas Daugavpils mākslas un dizaina vidusskolas Saules skola direktore Ingūna Kokina. Labvakar, Ingūna! Labvakar! Šodien raidījumā runāsim par uzturlīdzekļiem, par valsts ieņēmumu dienesta čeku loteriju, par sakrālo mantojumu Daugavpilī un, protams, arī par izglītību. Bet nu laiks rubrikai Daugavpils 100 sekundēs. Skatāmies video! Vakar reģionālās vizītes ietvaros Daugavpili apmeklēja valsts vides dienesta ģenerāldirektore Elita Baklāne Ansberga. Vizītes laikā viņa apmeklēja valsts vides dienesta Daugavpils reģionālo pārvaldi, kā arī tikās ar Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētāju Andreju Elksniņu un pilsētas komunālo uzņēmumu pārstāvjiem, lai pārunātu ekoloģisko situāciju pilsētā. Pēc tikšanās secināts, ka ekoloģiskā situācija Daugavpilī salīdzinājumā ar citām lielajām republikas pilsētām ir visai laba. Domes priekšsēdētājs valsts vides dienesta vadītājai apgalvojas, ka pilsētā ir izveidojusies laba sadarbība starp pašvaldības dienestiem, kas ļaujot operatīvi un produktīvi risināt daudzus jautājumus, tajā skaitā arī tos, kas saistīti ar vidi un ekoloģiju. Savukārt Sēlies ielā Grīvas mikrorajonā noslēgušies ceļa seguma maiņas darbi. Uzklāts cietais asfalta segums posmā no Brjanskas ielas līdz Līģinišķu ielai. Šajā posmā pašlaik notiek darbi pie trotuāra izbūves. Komunālās saimniecības pārvaldes pārstāvji norāda, ka tas tiks pabeigts 3 nedēļu laikā, ja laikapstākļi būs atbilstoši. Sēlies ielā turpinās arī darbi posmā no Staburaga ielas līdz Lielajai ielai. Šajā ielas posmā paredzēti plašāki darbi, tos pabeigt plānot šīs vasaras beigās. Bet izklaides bloks Fenix Fan publicējis informāciju par 20 fantastiskiem kempingiem Latvijā, kurus noteikti vērts apmeklēt. Starp 20 labākajām atpūtas vietām ierindojies arī Daugavpils kempings Chill and Grill, kas atrodas Lielā Stropu ezera krastā. Jāpiebilst, ka pavisam nesen šajā vietā Aina sava mūzikas video filmēja arī populārā grupa Carnival Youth. No šī gada sākuma līdz mājiem valsts budžetā atgūti nemaksātie uzturlīdzekļi vairāk nekā 4,5 miljonu apmērā. Tas ir par 69% vairāk nekā attiecīgajā periodā pagājušajā gadā. Par apzinātu izvairīšanos no uzturlīdzekļu maksāšanas personai var tikt piemērota īslaicīga brīvības atņemšana, piespiedu darbs vai arī naudas sots, kā arī uzturlīdzekļu garantijas fonda administrācija var lemt par medību, sporta, kolekcijas, kā arī pašaizsardzības šaujam ieroča iegādāšanās, realizēšanas, glabāšanas vai nesāšanas atļaujas darbības apturēšanu. Kāpēc, jūsuprāt, cilvēki izvairās no uzturlīdzekļu jeb tās augto alimentu maksāšanas? Nu, laikam, lai cik tas dīvaini nebūtu, tomēr cilvēki vienmēr izvēlas kaut ko nedarīt, nevis darīt, lai gan uzturēt savus bērnus būtu katra cilvēka tiešais pienākums. Bet droši vien šī gadījumā tieši tas, ka ir reāli sodi un tie sodi iestājas pietiekoši ātri, ir novedis pie tā, ka cilvēki tiešām maksā šos uzturlīdzekļus, jo līdz šim, cik es saprotu, valsts maksāja, bet atgūt viņus no nemaksātājiem bija pietiekoši sarežģīti. Bet patreizējies sodamēri ir pietiekoši, lai tiešām mudinātu cilvēkiem uzņemties savas saistības pret ģimeni, pret saviem bērniem? Cik es zinu, visefektīvākais laikam šī visā sarakstā ir iespēja pazaudēt autovadītāju tiesības. Jā, tieši par autovadītāju apliecībām ļoti daudz arī cilvēki tiešām uztraucas, jo ja iepriekšējie varbūt sodamēri vairāk saistīti tieši medības un sports, kas vairāk ir hobijs un brīvā laika pavadīšanas veids, kas prasa savu finansiālo ieguldījumu, tad autovadītāju apliecība tas ir viens veids arī kā dabūt darbu, jo mūsdienās mēs tiešām zinām, ka bieži vien tātad vakancēs prasība viena ir no prasībām, tātad šī autovadītāja apliecība. Bet vai jūs esat dzirdējusi arī par kādiem ļauprātīgiem gadījumiem, kad, piemēram, ģimenēs viens vecāks aizbrauc strādāt uz ārzemēm, tātad, lai nopelnītu ģimenei naudu, bet tajā pašā laikā otrs ģimenes loceklis izvēlas nopelnīt uz tā rēķina un atkal šo te strādājošo padot uz alimentiem? Nu, jāsaka, es tik ļoti neesmu iedziļinājusies šī tēmā, bet pareizi jau droši vien būtu tā, ka cilvēki paši, pat bez piespiedu, pasākumiem risināt šīs lietas, maksāt par savu bērnu uzturēšanu, tas būtu tikai normāli. Kā ir mainījies sabiedrības viedoklis par alimentu nemaksātājiem, ja tas ir vīrietis vai tā ir sieviete, kuru vairāk nosoda? Droši vien, ja cilvēks ir aizgājis no ģimenes,
tad viņš jau ir vainīgs tās ģimenes priekšā. Un ja tādā gadījumā, teiksim, māte paliek ar bērniem, tad, protams, ir viņi jau tāpat ir zaudētāji, un viņas, tas, ko viņi atgūst no alimentiem, droši vien ir tikai neliela daļa no tās kompensācijas, kas viņai pienāktos. Bet vai mūsdienās līdz ar to, ka tagad arī vairāki politiķi iestājas par šo te kopdzīves likuma īstenošanu, ka tas būtu vajadzīgs, šī te ģimenes kā tāda svērtība nemazinās sabiedrības starpā? Mēs droši vien Latgalē vienalga tradicionālā ģimene ir ļoti liela vērtība, un ja cilvēki varbūt pat neapredzās uzreiz, tad tomēr ar laiku, ja ir vēlme veidot kopīgu dzīvi, tad tomēr šīs te laulības ir būtiskas. Vismaz man tā liekas. Paldies par jūsu viedokli, pārējiem pie nākošās tēmas. No 1. jūlija sākusies valsts ieņēmumu dienesta rīkotā čeku loterija. Tajā var piedalīties ik viens Latvijas iedzīvotājs, reģistrējot savus čekus, biļetes un kvītis, var saņemt vērtīgas naudas balvas. Līdz vakardienas pulkstens 4. pēcpusdienā jau tika reģistrēti 34 tūkstoši čeku, kvīšu un biļešu. Valsts ieņēmumu dienesta pārstāvji uzsver, ka šī loterija ļaus iedzīvotājiem ne tikai gūt vērtīgas balvas, bet arī vide varēs veikt savu darbu tā, lai netraucētu uzņēmējus, protams, ja tiks konstatēti kādi pārkāpumi, vid rīkosies. Un, lai gan valsts ieņēmumu dienests norādīja, ka iesniegtie čeki vēl nav pārbaudīti, medijos jau vakar izskanēja informācija, ka daļa reģistrēto čeku ir nekorekti vai arī par tiem nav maksāti nodokļi. Vai jūsuprāt pastāv kādas bažas, ka konkurenti uzņēmējiem var ļaunprātīgi radīt kādu kaitējumu, ievadot nekorektus datus, lai tad uzrīdītu valsts ieņēmumu dienesta ierēģņus uz kādām pārbaudēm? Nu, tas ir pilnīgi tāds krimināls sižets. Man dzirdot šo ziņu, protams, likās, ka galvenā iecere ir motivēt cilvēkus ņemt šos čekus. Ja? Un vakardien arī klausoties Panorāmā ziņas, bija liels pārsteigums, ka izrādās, ka pat ja čeks ir izsniegts, ja, tas nebūtu nenozīmē, ka, teiksim, tas pirkums ir legāls. Ja, jo pēc tās informācijas, ka apmēram 20% šo čeku vienalga nav nomaksājuši nodokļus vai, teiksim, tur ir kaut kāda kreisā grāmatvedība. Droši vien, ja uzņēmums pats būs pārliecināts, ka viņam ir viss kārtībā un viņš savu grāmatvedību būs sakārtojis, tad jau droši vien neviens konkurents neko tur slikti izdarīt nevarēs. Bet tajā pašā laikā mēs tiešām medijos saskarāmies ar to informāciju, ka arī daži politiķi apgalvoja, ka noteikti cilvēki paši, lai tad būtu lielākas izredzes uz laimestu, tad ievada vairāk šos te nekorektus datus, piemēram, čeku numurus, lai viena pirkuma vietā varbūt uzrādītu, ka ir divi veikti, vai tam būs iespēja kaut kādā veidā izsekot, un vai tas nevarētu radīt problēmas arī uzņēmumiem? Es tiešām neesmu piedalījies un mēģinājis skenēt šos čekus, bet es saprotu, ka tad jau ir būtiski arī noskenēt šo pašu čeku un tāpat tās, kā mēs savus attaisnotos izdevumus ievadām čekus, mēs taču viņus paši skenējam un pievienojam kā dokumentu. Un tur tā kā nav iespējams neko noblēdīt. Tātad šāda loterija Latvijā ir pirmo reizi tik lielā apmērā un cilvēku aktivitāti jau mēs redzam. Bet arī paredzētās naudas balvas ir sākot no 100 eiro līdz pat 20 tūkstošiem eiro. Vai jūsuprāt, tie ir lietderīgi, izlietoti valsts budžeta līdzekļi vai tomēr nē? Man liekas, ka problēma jau droši vien ir citur. Ja uzņēmēji tiešām spētu samaksāt nodokļus, ja viņi spētu normāli realizēt savu biznesu, tad droši vien viņi arī būtu ieinteresēti maksāt nodokļus un tā teikt gulēt mierīgi. Cik es zinu, bija arī runa ar šo restorānu asociāciju, ka viņi ir izstrādājuši savus priekšlikumus, ka varbūt nodokļi varētu būt mazāk, bet tādi, kas ir samaksājami. Jo laikam jau problēma ir arī tā, ka mūsu nodokļi ir tik daudz, ka uzņēmēji, sevišķi mazie uzņēmēji, nemaz nespēja visu godīgi samaksāt un vēl izdzīvot. Jūs esat arī Daugavpils pilsētas domes deputāte un ikdienā noteikti komunicējat ne tikai ar saviem izglītojamajiem vai kolēģiem. Un esat dzirdējusi, kāda situācija ar mazajiem uzņēmējiem ir Daugavpilī, vai viss ir kārtībā?
Nu, to, ko es esmu dzirdējis, tiešām runājot ar saviem paziņām, ka tieši tā, viņi ir mazliet noskumuši tieši par to, ka mēģinot reāli, teiksim, un godīgi strādāt, tas ir diezgan sarežģīti, un daudz ir atteikušies, piemēram, no uzņēmuma status un pārgājuši uz patentu, ja, jo tad viņiem ir iespēja nodrošināt arī savu, teiksim, savu darbu un varbūt izvairīties no ļoti lielas grāmatvedības. Tātad šai te valsts ieņēmumu dienesta čeku loterijai noteikti mēs arī sekosim līdzi nākotnē, bet tagad pārējiem pie nākošās tēmas. Grīvas Svētās Jaunavas Marijas Romas katoļu baznīcā līdz šī gada beigām plānots restaurēt vitrāžu svētais Augustīns. Baznīcā pašlaik ir 19. Gadsimta beigās izveidotas vitrāžas, kuras līdz šim vēl nekad nav tikušas restaurētas. Projektu konkursa Latvijas sakrālais mantojums ietveros draudzējušiem mērķim tika piešķirti līdzekļi, kā arī talkā nācis Rietumu bankas labdarības fonds, un, protams, arī Daugavpils pilsētas doma pievērš uzmanību sakrālā mantojuma saglabāšanai pilsētā. Un pastāstiet, kā tad norit šis te darbs? Nu, jāsaka, ka jau otro gadu Daugavpilī ir izveidota programma sakrālā mantojuma aizsardzībai, kur jebkurš dievnams, kurš vai nu atrodas valsts nozīmes vai vietējās nozīmes arhitektūras pieminekli vai kura krājumā ir mākslas pieminekli, kā šī gadījumā, vitrāža vai ikonas, viņiem ir iespēja lūgt pašvaldības finansējumu šo objektu restaurācijai vai arī tehniskās dokumentācijas izstrādēji. Jo tāpatās kā pašvaldībā ir arī valstī programma, kas palīdz sakrālā mantojuma aizsardzībai. Un tur, protams, ir iespējams piesaistīt daudz lielākus līdzekļus. Bet nosacījums ir tāds, ka tādā gadījumā īpašniekam jau ir jābūt vai nu projekta dokumentācijai, vai restaurācijas projektam, vai jau tādam sagatavotai dokumentācijai, kur būtu iespēja saņemt atbalstu būvdarbiem. Līdz ar to, šī pašvaldības programma ir gan iespēja sagatavot dokumentāciju, gan arī veikt nelielas restaurācijas darbus pašām baznīcām. Un jau šogad bija arī otrā konkursa rezultāti, un visas tās draudzes, kas iesniedz pieteikumus, viņas saņēma kaut nelielas summas, bet tomēr jau arī veica konkrētus darbus. Un runājot tieši par Grīvas katoļu baznīcu, ir ļoti liels prieks, jo ēka ir vietējās nozīmes arhitektūras piemineklis, kuru veidoja savā laikā Vilhelms Neimanns, un šī ēka atšķirībā no daudzām ir saglabājušās arī vitrāžas vēsturiskais interjers, tāpēc tiešām ir ļoti liels prieks, ka draudzēji būs iespēja atjaunot šo vitrāžu. Kam visbiežāk prasa atbalstu? Vai ēkas sakopšanas darbiem vai tieši mākslas vērtību saglabāšanā? Tā kā maksimālais, tieši šī pilsētas programmā maksimālais finansējums ir 5000, un tas ir jārealizē gada laikā, tad diezgan daudz ir tiešām ikonu restaurācijas, ir mākslas priekšmetu restaurācijas, bet arī šiem mākslas priekšmetiem ir jābūt valsts aizsargājuma un kultūras piemineklu sarakstā. Mēs arī nesen saskarāmies ar tādu situāciju, kad apmeklējām, piemēram, Mārtiņa Lutera katedrāles šo te skatu torni. Un tiešām par pārsteigumu bija tas, ka baznīca tiešām no iekšpuses ir skaisti atrestaurēta, bet no ārpuses fasādē, diemžēl, drupst ķieģeļi. Vai kāds ir vērsies ar jautājumu lūgumu pēc palīdzības, lai varētu risināt šo problēmu, lai netiktu apdraudētas cilvēku dzīvības? Jā, baznīca arī daudz ko dara no savas puses. Es nedomāju, ka tas stāvoklis ir tāds, ka, teiksim, ēka būtu kādas sagrūšanas iespējas, jo 90. Gadu sākumā ēka tika restaurēta. Viena būtiska problēma, kas ir baznīcai, tas ir saistīts ar logiem, jo savā laikā viņi tika veidoti kā vitrāžas logi, bet šobrīd stiklojot ar parasto stiklu, tas nav ne siltumizolācijas iespēja, ne arī, teiksim, tie stikli vienkārši mainoties temperatūrai, viņi plīst. Līdz ar to viena no baznīcas iecerēm ir tiešām izveidot atbilstoši tehnoloģijai pareizus logus un iespējams kādu laiku arī atjaunot lielo vitrāžu rozi, ko mēs visi redzam braucot garām. Tātad sakrālais mantojums tiek saglabāts un pamazām atzimst arī Daugavpilī, bet mēs pārējiem pie nākošās tēmas.
Piektdien, 5. jūlijā Daugavpils Marka Rotko mākslas centrā tiks atklāta vasaras pilnbrieda izstāžu sezona ar Latvijas, Baltijas un citu mākslinieku darbu izstādēm. Vēl pirms izstāžu sezonas atklāšanas norisināsies arī Baltijas keramiķu konference. Savukārt jau 12. jūlijā tiks atklāta arī jauna ekspozīcija ar mākslinieka Marka Rotko oriģināla darbiem. Un atklāšanas pasākumā viesosies arī mākslinieka meita. Protams, arī liels notikums. Māksliniecei Silvai Linartei par godu arī notika simpozijas, kura darbus mēs arī redzēsim šajā te jaunajā izstāžu sezonā. Un ir pagājuši 6 gadi kopš savas durvis apmeklētājiem vēris Marka Rotko mākslas centrs Daugavpilī. Kāda bija mākslinieku dzīve pirms tam? Tagad jau gandrīz liekas, ka mākslas dzīves pirms tam nebija, jo kā tad varēja iztikt bez Rotko centra? Bet, protams, ka mākslinieku dzīve bija mākslinieku organizācijas. Un jāsaka, ka arī Rotko centra izveide sākotnēji bija Daugavpils mākslinieku ideja. Un, ja mēs atceramies, tad vēl pirms restaurācijas darbiem notika mākslinieku veidotā izstāde nerestaurētā ēkā, kas pievērsa uzmanību tam, ka šī ēka varētu ar laiku kļūt par mākslas objektu. Un es varu teikt, ka laikam tikpat liela nozīme, kā arsenāla ēkai, kā Rotko mākslas centram, ir arī ēkas un šīs labiekārtotās teritorijas nozīme cietokšņa attīstība, jo tas ir tāds, kļūst par tādu enkuru, kas pamazām pievieno dažādas citādas funkcijas, dažādas mākslas objektus. Mēs zinām, ka ir gan suvenīru galerija, gan Sikspārņu centrs, gan mākslas galerija, jau Nikolai ielā 9 ir keramikas centrs, un, protams, ir arī valsts iestādes līdz ar to, kaut pamazām, bet cietoksnis sāk atdzīvoties, un viņš kļūst par tādu centru, uz kuriem cilvēki arī brauc turisti, ne tikai vienreiz, lai apskatītos Rotko centru, bet viņi brauc jau katru gadu un skatās, kas ir jauns, nācis klāt. Un mēs ļoti labi zinām, ka šogad arī tiks uzsākti darbi Martinsona mājā, tiks inženieru arsenāls uzsākt viņa restaurācija. Līdz ar to katrs liels kultūras objekts, viņš ir kā enkurs un kā pamats, lai piesaistītu atkal jaunas kultūras aktivitātes un lai piesaistītu arī jaunas apmeklētājas. Vai līdz ar Marka Rotko mākslas centra atvēršanu aktivizējušies vietējie mākslinieki? Es domāju, ka arī jāsaka, ka mākslinieki piedalās gan tradicionālajās izstādēs, kas ir bijušas Daugavpils novietmētības mākslas muzejā. Mēs zinām, ka Rotko centrs katru gadu organizē Latgales mākslinieku izstādi, kur mēs redzam, ko dara kolēģi arī Rēzeknē, ko dara Līvānos, ko dara Dagdā. Un, protams, mēs kā mākslas skola arī ļoti jūtam, ka Rotko centrs ir ļoti liels un nozīmīgs liela nozīmīga iestāde, kur ir gan audzēkņiem iespēja redzēt pirmkārt ļoti labu līmeņu mākslu, gan iet un piedalīties ekspozīciju iekārtošanā, gan praksē strādāt atbilstoši katras savai specialitātei. Tā kā mēs jau laikam neviens nevaram iedomāties, kā Daugavpils būtu, ja nebūtu Rotko centra. Bet vai māksla mūsdienās var būt tiešām iztikas avots, vai tiešām pietiek, ja profesionāli skaisti zīmē gleznas vai rada keramiku? Nu, redziet, pat mūsu skolas nosaukums ir dizaina un mākslas skola, ja? Un ja māksla tas ir tas pamats, uz kā sākas jebkura radoša darbība, tad droši vien dizains ir tā joma, kur māksla tiek veidota kā pielietojams objekts, kuram ir sava funkcija, kur ir, piemēram, izstrādāts telpas interjers, kur ir izstrādāts priekšmeti, jau lietojami priekšmeti. Tā kā tā tēma noteikti ir interesanta, un es esmu dziļi pārliecināta, ka Latvijas attīstības viens no tādiem stūrakmeņiem un iespējām ir tieši dizaina un radoša industrija attīstība. Un par Saules skolu arī parunāsim pēc īsa brīža. Vēl līdz 16. jūlijam turpinās dokumentu pieņemšana Daugavpils mākslas un dizaina vidusskolā Saules skola. Tur tiek piedāvātas vairākas studiju programmas dažādos virzienos. Nu, pastāstiet, kas tad ir tādi jaunumi varbūt, kas jauns šogad? Nu, mēs varētu nosaukt visas Saules skolas izglītības programmas vidusskolā, bet gribas teikt, ka pēc būtības ir trīs virzieni. Viens virziens tā ir saziņas dizains, kur
ietilpst reklāma, ietilpst foto, ietilpst multimediju programmas, kur cilvēki mācās ne tikai strādāt vizuāli, bet arī pasniegt savu ideju, strādāt ar publiku un komunicēt dažādi, gan vārdiski, gan vizuālās izteiksmes līdzekļu valodā. Ir priekšmetu dizainas programmas, tās ir koka, tekstila, apģērba dizains, kur audzēkņi paši izstrādā savas jau dizaina produkts, vai tā ir apģērba kolekcija, vai tie ir koka dizaina izstrādājumi, vai tās ir mēbeles. Un ir trešā grupa, kas ir saistīta ar vidas dizainu, tā šobrīd ir interjera dizaina programma, kur jaunieši mācās projektēt, mācās iekārtot telpas un darīt pavisam praktiskas lietas, lai izveidot interjeru gan sev, gan arī ar laiku varbūt pasūtītājiem. Gribas teikt, ka Saules skolē šogad, tāpatās kā dažus iepriekšējos gadus, ir divi virzieni. Viena ir vidusskola, to, ko mēs zinām, ka daudzēks pēc 9. klases var atnākt, iesniegt dokumentus un 4 gados apgūt gan vidējo izglītību, gan arī kādu no šīm minētajām dizaina profesijām. Un otra iespēja ir cilvēkiem, kuriem jau ir vidējā izglītība, vai varbūt ir jau arī kāda augstākā izglītība, 2 gados apgūt tieši dizaina specialitāti, kļūstot par vai no apģērba dizaineriem vai interjera dizaineriem. Visas minētās programmas ir iespējams arī 2 gadu variantā. Un ja mēs šogad jau esam gandrīz nokomplektējuši 4-gadīgās programmas, tad 2-gadīgajās programmās vēl ir iespēja pieteikties. Tāpēc aicinu visus, kas var 2 gadus veltīt savai radošai izpausmei un mākslas izglītībai, pieteikties Saules skolā un iesaistīties, es domāju, patiešām interesantā un izzinošā mākslas izglītības procesa. Kā jūs konkurējat, piemēram, ar Rēzeknes mākslas un dizaina vidusskolu? Nu, es negribētu teikt, ka konkurējam, es domāju, ka mēs sadarbojamies. Mēs esam skatījušies un mēģinājuši tās programmas, kas tradicionāli Rēzeknē neattīstīt pie mums, piemēram, mums nav tradicionālās keramikas. Savukārt, varbūt mūsu programma, pie mums ir spēcīgāka multimediju programma. Es domāju, ka mums ir ļoti laba fotodizaina programma. Tāpēc noteikti mēs neesam konkurenti un arī attālums ir pietiekoši liels, lai mēs varētu radoši sadarboties un papildināt citu. Bet tajā pašā laikā daugavpilieši pa laikam izvēlas braukt, apgūt mākslas virzienus tieši Rēzeknē, un rēzeknieši brauc jau uz šejieni. Nu, bet tas arī ir normāli, jo es teicu, mums ir arī mazliet savādāks piegājiens. Ja Rēzeknē vairāk ir tieši saistībā ar mākslu, ar vizuālo mākslu, tad mēs uzskatām, ka mūsu tāds trumpis ir tas, ka mums ir ļoti laba tieši dizaina izglītība. Un kā ir ar jauno korpusu, kas pamazām top? Kad telpas būs gatavas un pieejamas studentiem? Ir tā, ka jauno ēku, ko mēs katrs redzam, jau braucot pa dambi, ja, praktiski šobrīd ēka ir gatava, notiek iekšdarbi un tiks uzsākta dekoratīvās fasādes izveide. Mazliet kavējas ēka Saules ielā 2, tā bijusi Daļradas ēka 3 stāv. Bet tagad arī ir uzsākti celtniecības darbi, tā kā es esmu pārliecināta, ka līdz 20. Gada martam, kad beidzas Eiropas projekts, tiešām visi darbi tiks padarīti labā kvalitātē un nodot eksploatācijā. Tātad māksla pārņem arī Daugavpili. Mūsu raidījums ir pietuvojies izskaņai. Paldies, Kokinas kundze, ka atnācāt. Un, dargie skatītāji, ar jums tiksimies jau rīt.